Nu, ko, šo dāmu es redzu dzīvē pirmo reizi. Bet tad, kad es redzēju viņas stāstu Kristīnas Viļumas profilā, es domāju, wow, tāda personība, nu tā, nu skatos, un nu tik interesanti, ja, jo redz, nu, man nevienmēr izdodās noskatīties visu, ko cilvēki jau manējie liek, un kas tur, nu, teiksim, ir kaut kādi laivi un video, tiešām es viņus visus vispār nevaru vairs 90% noskatīties dēļ laika trūkuma, bet tu es noskatījos interviju visu no sākuma līdz beigām, liekas, tev rakstīju, kas tev dāna, tik skaisti, tik forši, tik iedvesmojoši. Tā kā man būs liels baudījums arī pašai redzēt šo dāmu dzīvi jau klausīties. Es domāju, ka jums visiem būs interesanti, un tā ir skaistuma kopšanas salona vadītāja, starptautiskās klases meistara, instruktore un daudzkārtējā starptautisko konkursu uzvarētāja, nagu kopšanas specialitātes jomā. Un viņas tēma būs attīrīšanās kā 21. Gadsimta ikdienas higiēna. Kāpēc to darīt? Un par pašsirdes izmaiņām Arnita Millere. Pagaidam rapoši! Man ir 43 gadi. Varbūt tās arī tas stāsts arī sākās ar tiem 43 gadiem. Īstenībā. Jā, un būtībā varētu pateikt tā, ka es kaut kā internetā jau sen biju Vinetu redzējusi, Kristīnu redzējusi, bet tādiem korāļiem vispār nepievērs uzmanību, jo uztur bagātinātāji, kā tādi manā dzīvē, nu, būtībā lielu lomu neizteica saistībā ar to, ka man likās, ka tas viss ir kaut kāds tīklis, kaut kur kaut ko ievilks, kaut kas būs, kādam no tā būs kāds labums noteikti, un tā tālāk, un tā tālāk. Bet atceros vienkārši savu vārdu dienu, tas bija 6. janvārs, kad devos uz Limbažiem, un vienkārši vīram blakus sēžot, kā vienmēr skatāmies Facebooks, kaut kādas lekcijas, kad mums ir kāds brīvais laiks, un tieši uzķēros uz Kristīnas stāstu, šo izaicinājumu attīrīt organismu 90 dienās. Nu, ko es padomāju? Protams, es padomāju to, ka jā, tajā stāstā viss bija tā, kā viņa teica, ka tas nav agresīvi, ka pirmais mēnesis būs tāds, otrais tāds, trešais šitas. Un es tā pie sevi padomāju, jā, nu, palielam, tas ir priekš manis. Tas ir priekš manis, tāpēc, ka tas nav agresīvi, tas ir lēni. Tas ir pakāpeniski, jo bija jau sen jau dzirdējusi tādas lietas, ka tur citi attīrās ar kaut kādām sulas kūrēm, ar kaut kādām tur, nezinu, ar kaut kādām agresīvām attīrīšanās 10 dienās, kur pēc tam viņi, jā, viņi tur progresīvi ļoti saka, jā, viņi baigi tur svara nometuši un tā un šitā. Bet es to tā kā arī neatzinu, es uzskatu to, ka ir kurā gadījumā, jebkura varbūt pat diēta, ir jābūt lēni pa mazītiņām un tā tālāk. Kāpēc vēl es tā nonācu līdz šim? Tāpēc, kad atkal šie 43 gadi saucamie, ja? Mums, protams, kaut kādā periodā visām sievietēm kaut kas dzīvē mainās, un mēs pamazām kļūstam tādas apaļīgākas, apetilīgas, varbūt tās tā varētu teikt. Ja? Un arī es savā ziņā, kas saka, padomāju par sevi, kad varbūt tās man vajadzētu mazliet nomest kādu lieko kilogramu un tā tālāk. Un pirms es vēl tā kā biju šajā sistēmā iesaistīta, tad es izdomāju to, ka es varētu savu organismu varbūt patīrīt tādā veidā, tas intervālā, diēta, ne, varbūt nevis tā nav diēta, ja mēs ēdam visu, ko gribam, bet vienkārši no pēdējās līdz pirmajai ēdienreizē es ieturu 16 stundas. Nu, un tad vienkārši tās šūnas tā kā patērē to enerģiju, ko jau mēs esam uzņēmuši vakarā. Jo tāpēc, ka man arī tas dzīves ritms tāds, es atnāku mājās un es piēdos, jo pa dienu man ēst nav. Un līdz ar to tas viss, protams,
Nu, kā jau organisms, viņš jau droši vien, ka cīnās, es jau tur tā īsti nezinu, kāda viņam tā sistēma, bet jebkurā gadījumā viņš pa nakti paņem to, ko viņam vajag, jā, un viņš tur uzkrāja tā diezgan pamatīgi. Nu, tālūk, un, protams, pēc Kristīnas lekcijas es pieteicos, un pēc divām, trijām dienām Kristīna man zvana un saka, sveiki, Arni, tu esi pieteikusies tādam pasākumam. Pastāsti par sevi, kāds tev ir veselības problēmas? Es saku, zini, Kristīna, man nav veselības problēmas. Jā, nu, varbūt es mazliet nervozēju, tāpēc, ka man ir biznes, un varbūt sliktā kūļa, tāpēc, ka man ir darbinieki un viss pārējais mazāk laiks, tāpatās man ir divi bērni, un 7-gadīgā meita ir ļoti aktīvs bērns, kur arī jāpaspēj izskriet visam līdzi, ja? Un viņa saka, ko tu te dari? Es saku, es nezinu, es vienkārši, man ir 43 gadu, un es gribu attīrīt organismu. Un tā mēs ļoti veiksmīgi sastādījām programmu. Tā mēs ļoti veiksmīgi, kā saka, uztaisījām diagnostiku, kur izrādās, ka jebkurā gadījumā sekas patās kaut kad būtu. Ja viņas varbūt nejūtas tagad, bet viņas būtu droši vien kaut kad nākotnē. Un tajā visā, protams, es vēl iestaisīju savu vīru, kuram jau bija kaut kādas sekas un kurš arī izgāja šo visu kolovadu un visu pasākumu, šito visu, kas te ir saistīts. Un, nu, ko es varu pateikt? To, ka man klienti un mans draudzenes to novērtē, jo viņas arī saka, kāpēc tu tik labi izskaties, kur tu dabūtu enerģiju, kā tu vienkārši tur esi un tur esi. Es saku, nu, zini kā, nu, es nezinu, man vienkārši tā sanāca. Nu, es, protams, tagad atzīstos to, kad es lēnām sāku atzīties viņām, kad es lietoju korāļu produktus, jo līdz tam es tā kā mazliet kautrējos un sēžot, piemēram, kaut vai biznesā vīlējot nagus, kad man klients saka, ko tu tur lieto vai vēl kaut ko, kāpēc tu tik labi izskaties un es tagad netik labi izskatos vai kāpēc tu tik labi jūties, bet es varbūt tās netik labi jūtos, tad... Nu, es tā negribēju atzīties, ja? Bet mums patiesībā ir jāsaprot to, ka tā enerģija, nu, ka tas organisms ir tīrs, ka mēs tiešām patiesi labi varam gulēt, kā te jau minēja daudz dāmas pirms tam, ja? Kad mēs patiesi labi varam, kas saka, savu dzīves ritmu, nu, pilnvērtīgi dzīvot, ja, un nav tas nogrums, un arī nav tas kaut kāds tas stress varbūt tās pat mazinājies ir, ja, un tas ir baigi vērtīgi, un to es tagad arī visiem iesaku. Es tiešām iesaku to, ka, nu, a, kāpēc tev jāskatās tad, kad tu būsi slims? Paskaties tagad, iemācies ūdeni dzert, iemācies kaut ko sevī pamainīt, ja, protams, ir tās cilvēkiem tā skepse, ka tas ir tā kā, viens ir tā kā, tas ir uz tur bagātinātāji, kas tur vēl tur, otrs, ka tas ir varbūt dārgi, ja, bet, nu, es saku, tā ir katra cilvēka izvēle, jo mēs esam viens organisms, tā ir mūsu dzīve. Tā kā tā, un vēl varbūt tās pastāstīšu, tagad mēs katrs esam droši vien tādā, posmā, droši vien, kas saka, ka viens ir, kas lieto šo produktu, viens ir, kas jau ir kāds cilvēks varbūt piesaistījis, ja, un man tie cilvēki ar kaut kā paši atnāk, un es viņus tā īsti nepiesaistu, es saku, gribiet reģistrēties, man ir brīnišķīgi konsultanti arī Kristīna, ar kuru mēs ejam, jo es arī neesmu šeit, esmu tikai no februāra, no janvāra, jā, jā. Un gribiet nākiet, palietot, un arī tur es redzu to, ka šiem cilvēkiem ir šī atsauksme, ir šie rezultāti, un viņi ir ļoti priecīgi, ja? Tas ir viens, un otrs variants ir tas, ka jebkurā lietā mēs no sākuma, vai jebkurā darbā, ja? Tā kā es varbūt teiksu, tā kā no sākuma, ka mēs sākam šo produktu lietot, mēs esam tā kā darbā. Mēs sākam strādāt ar šo produktu, ja? Mēs viņu strādājam, mēs paskatāmies, kas notiek, un tā tālāk. Tālāk, ka tad, kad mums ir apnicis šis darbs, mēs ejam uz darbiņu, jo mēs gribam izveidot jau kaut ko savu. Līdz ar to mums piesaistās kaut kādi klienti,
kaut kādas lietiņas, mums sāk jau kaut kādas bonusiņas rasties, ja? Un tā tālāk, ja? Pēc tam mums jau ir biznesiņš, ja? Tad jau kaut kas vairāk sāk ieritēt tajā, varbūt maciņā vai ne, un mēs saprotam to, ka varbūt ir jāpadomā par šo biznesiņu. Un šobrīd esmu tajā stadijā, kad laikam man arī jāpadomā par biznesiņu, nevis par biznesu, bet par biznesiņu, lai man vienkārši vairāk ienāk. Jo mums arī tāda lieta, ka ja kuram cilvēkam šajā grūtajā posmā, nu mēs vēl nezinām, kā būs, ir jābūt vismaz divām naudas pelnīšanas iespējām, ja? Nu tā teiksim, kas ir tavs otrs darbs? Nu, varbūt jāpadomā. Tā kā paldies!